Skaties vēl, ko tev vakaros darīt. Oi, oi, jaunība. Pēc ziņām. Kā tu šito dabu gatavu? Ar šādām improvizācijas etīdēm Latvijas Nacionālajā teātrī akciju sabiedrības Latvenergo, tirzniecības zīmola Elektrum pārstāvi, iepazīstināja ar jauno bezmaksas digitālo rīku spuldžu nomaiņas ceļvedis. Tā ir daļa no jauna pakalpojuma. Akciju sabiedrība Latvenergo ir pirmā starp enerģētikas uzņēmumiem Baltijā, kas ir izveidojusi savu pakalpojumu interneta veikalu. Mēs esam arī spējuši iekarot, ja tā var teikt, nozīmīgu daļu gan mūsu kaimiņu valsts tirgus, gan Igaunijā, gan Lietuvā, un līdz ar to mēs esam lielākais elektroenerģijas tirgotājs Baltijā, kurš saprot, ka arī šim biznesa modelim jāturpina attīstīties uz priekšu. LED spuldžu ceļvedis izstrādāts, lai cilvēki nekļūdīgi var atrast piemērotāko spuldzi dažādām telpām un vajadzībām. Mēs skatāmies simboliski, tad elektroenerģijas ražošana lielās elektrostacijās un spuldzīte veido tādu simbolisku gals un sākums visai ķēdei, kā elektrība no ražošanas nonāk pie patērētāja. Bet, ja skatāmies mazliet jau varbūt dziļāk, tad LED apgaismojums ir tā viena no tādām ļoti reālām iespējām, ko katra mājsaimniecība var darīt energoefektivitātes jomā. Lai vairāk rūpētos gan par mūsu planētas ilgtspēju, gan arī zem saviem ikmēnešu tēriņiem. Paņemot jūsu veco spuldzi, vai tā ir kvēl spuldze, halogēna spuldze vai pat LED spuldze, viņu apskatoties uz viņas uzrakstīto informāciju, kas ir spuldzes jauda, ar to principā pietiek, lai jūs atrastu piemērot LED alternatīvu. Šobrīd vietnē elektrumveikals.lv uzsākta elektroskūteru, elektrumsolārais, viedās mājas pakalpojuma tirzniecība. Un, atbilstoši pieprasījumam, visplašākais ir LED spuldžu piedāvājums. Tā kā tehnoloģijas attīstās un spuldžu klāsts paplašinās, pircējam kļūst aizvien sarežģītāk izdarīt pareizu izvēli, kas tieši viņam ir vajadzīgs. Ja iepriekš vienīgais kritērijs bija vati, šobrīd jāvērtē citi lielumi, piemēram kelvini un lūmeni. Kelvini tā ir gaismas krāsa, un patiesībā nevis tur dzeltena, zaļa vai kaut kāda cita, bet te ir šīs baltās krāsas nokrāsa. Ja, nu, piemēram, tāds ideālākais piemērs, manuprāt, ir saule. No rīta, kad saule lec, viņa ir dzeltenīga, līdz ar to tie kelvini ir mazāk, viņa ir silta gaisma. Savukārt dienas vidū, kad mēs aktīvi darbojamies, spoži spīd saule, tā temperatūra ir tāda kļūst baltāka vai pat nedaudz zilganīgāka. Tieši tāpat ir ar spuldzēm, un tāpēc ļoti svarīgi ir izvēlēties tās spuldzes, kuras noteicīgi no tās, kādā telpā mēs viņas liksim. Ja kādreiz zinām spuldzes pirkām pēc vatiem, tātad 60 vatu kvēl spuldzes, simtniece, tā jau daudz spožāka, tad no tagad tas lielums, kas jāstās, ir lumen, jo tehnoloģijām attīstoties mēs ar mazāku jaudu varam vienkārši vairāk to gaismu dabūt. Prezentējot jauno bezmaksas digitālo rīku, kelvinu un lūmenu ietekmi ik viens varēja vērot klātienē aktieru improvizācijas etīdēs. Bez tās gaismas, vai viņa būtu silta, augsta vai sarkana, neredzēsim ne aktieri, ne scenogrāfiju, neko. Radīt pareizo atmosfēru, pareizo vietu, visu telpas ziņā nosaka gaismu. Siltāku gaismu visbiežāk izmanto mājās, lai radītu gaišu un ģimenisku noskaņu. Savukārt augstāku – darba telpās, lai uzlabotu produktivitāti un ražīgumu. Tomēr arī šajā jomā tehnoloģijas attīstās, ļaujot spuldžu gaismu pielāgot dažādiem kritērijiem. Tagad, kas ir jaunākās tendences, ir, kad darba vidē liek šīs gaismas ar maināmu gaismas krāsu. Teiksim, uz stundu iedod šo zilgano toni, pēc tam atkal pamazām kāpina uz siltāku. Un šādi mainot tiešām var panākt to, ka, piemēram, no rīta jādzer mazā kafija vai pēc pusdienām nav šī vēlme gulēt dienas. Tā kā to šobrīd jau daudz uzņēma arī dara. Jaunais spuldžu nomaiņas ceļvedis pieejams elektrumveikals.lv gan datoros, gan mājaslapas mobilajā versijā. Tādējādi tas būs noderīgs, iegādājoties spuldzes gan elektrum interneta veiklā, gan klātienē, jebkurā citā tirzniecības vietā.